Latvijas investīciju un attīstības aģentūras direktors Kaspars Roškalns nolēmis atstāt amatu. Viņš atzīst, ka 3 gadu laikā izdevies iesākt pārmaiņas un mainīt organizācijas iekšējo kultūru. Tomēr skaidru prioritāšu trūkums valsts līmenī uzņēmējdarbības vides sakārtošanā nav ļāvis pilnvērtīgi realizēt tās ieceres, kuras sākotnēji bija plānotas, tādēļ viņš nolēmis amatu atstāt. Pirms 3 gadiem uzņemoties direktora pienākumus, Kaspara Roškalna vēlme bijusi mainīt priekšstatu par valsts pārvaldes iestādi, veidojot lielākā organizāciju, kuras misija ir darbs sabiedrības labā. Viņš atzīst, ka ir izdevies sākt pārmaiņas, taču esot arī zināma vilšanās. Mūsu stratēģija paredz, ka mēs ejam uz to, lai mēs būtu labākie Ziemeļeiropā, kas ir būtisks faktors. Un lai to sasniegtu, ir ne tikai jāpalīdz uzņēmumiem, ne tikai jāmaina organizācijas kultūra, kas mums ir diezgan labi izdevies, bet jāspēj arī elastīgāk un fleksibilāk citā juridiskajā rāmī uz to iet. Ekonomikas ministra Ilze Indriksone slavē, ka pēdējo 3 gadu laikā aģentūra ir sākusi strādāt proaktīvāk un elastīgāk, vairāk ieklausoties uzņēmēju vajadzībās. Savu tālāko darbību Roškalns saista ar privāto sfēru. Roškalna pēdējā darba diena būs 29. septembris, un jau tuvākajā laikā valsts kancelēja izsludinās atklātu konkursu direktora amatam. LIAA atbildības lokā ir eksporta un inovāciju veicināšana, investīciju piesaiste, tehnoloģiju attīstība, turisms un darbs ar valsts ārējo mārketingu.